Madonas notpētniecības un mākslas muzeja izstāžu zālē šobrīd skatām ekspozīcija, kura ilgi gaidījusi tikšanos ar apmeklētājiem. Tā ir Jāņa Simsona Madonas mākslas skolas atbalsta biedrības organizētā izstāde Gaisma. Šeit mēs redzam profesionālās ievirzes mākslas skolu audzēkņu darbus konkursā Gaismas rādījusā, kā arī audzēkņi piedalījās animācijas konkursā, kuram bija nosaukums Gaismas parole. Līdztekus tam īstenojusies arī otra aktivitāte – dizaina balss Madonā, kas 2014. un 2017. Gadā koši sevi pieteica ar modes skati, šoreiz pielāgojoties apstākļiem, pie skatītāja tā dodas citā konceptuālā veidolā. Dizaina balss ietveros mēs parasti meklējām radošāko, interesantāko, avangardiskāko, mūsdienīgāko jauno dizaineri mākslas vidusskolās Latvijā. Šogad saistībā ar pandēmijas ierobežojumiem klātienē šo pasākumu, kā modes skati, mēs nevarējām īstenot, tāpēc mainījām virzienu un radām savādāku skatījumu šim pasākumam kā izstādi. Kā stāsta direktore, izstāde tapusi 2 gadu laikā, atbalstu gūstot vairākos projektu konkursos. Varbūt tas ir formālāks, varbūt tas nav tik atraktīvs, bet tajā pašā laikā arī mūsu prātos tas radīja citu virzienu, citu skatījumu par dizainu, ne tikai fokusēties uz modi, bet arī paskatīties uz citām nodaļām mākslas vidusskolās, kur Madonas novada jaunieši, arī reģiona jaunieši varētu iet tālāk studēt nākotnē mākslu un dizainu. Projekta laikā meklēti radošākie, atsaucīgākie, mērķtiecīgākie, ieinteresētākie jaunie dizaineri un mākslas un dizaina mācību iestāde, kuru varētu dēvēt par iedvesmas kalvi jaunajām balsīm. Mēs nolēmām, apmeklējot 3 skolas, Valmieru, Daugavpili, Rēzekni, ka visas skolas ir brīnišķīgas, atraktīvas, uzrunājošas, unikālas, īpašas, lai saņemtu šo zelta spoli. Un tāpēc uz skolām ceļos 3 zelta spoles un nesīs mūsu labos vēlējumus un cerības, ka mēs varētu tikties 4. dizaina dienās jau klātienē šeit Madonā. Būtiski, ka Jāņa Simsona Madonas mākslas skola kā savu pamatmērķi un atbildību uzsver nevien audzēkņu izglītošanu, bet arī kultūras norišu iniciēšanu un sabiedrības iesaisti mākslas procesos. Tādēļ jau īpaši esot gandarījums par veiksmīgo sadarbību ar muzeju. Nu jau 19. Reizi mēs tiekamies ar savējiem. Ar mākslas skolas audzēkņiem, kas šoreiz gan ne tikai no Madonas, bet arī no Valmieras un Daugavpils, Rēzeknes. Paldies visiem, kas iesaistījās, paldies pedagogiem, kas māca šos talantīgos bērnus un attīsta, jo muzejā ir tā vieta, kur viņš var apskatīt savus darbus, un tas rada tādu stimulu mācīties, strādāt un veidot vēl, jo pēc gadiem varbūt viņam te būs personāla izstāde. Mākslas skolas esamība un darbošanās ļoti nozīmīga sabiedrības izglītošanā gan jauniem cilvēkiem, gan arī visai sabiedrībai šajā vidē. Un tieši šī izstāde ir arī kā rezultāts un pierādījums tam, kad neskatoties, kādi ir apstākļi, kad ir iespējams strādāt un mācīties un attīstīties. Tas ir liecina arī par pedagogu profesionālo pieeju un spēju mainīties, un arī par to, ka spēj motivēt jaunos cilvēkus radīt radošus darbus. Tas pārliecina, ka mūsu bērni ir talantīgi, spējīgi, un varbūt ne visi kļūs mākslinieki, bet viņš veidos sev vidi apkārt skaistu, māksliniecisku, ar dizaina izpratni, viņam būs izpratne. Tas nebūs tas, kas nosviedies papīru un nepacels. Mēs esam pat tiešām bezgala pateicīgi visiem tiem, kas šajā sfērā strādā, attīsta un rada. Tik brīnišķīga izstāde mums sen nav bijusi. Izstādes arī tematika gaisma ir, manuprāt, šim laikam tāds motivējošs ievads, stāsts par to, ka jebkuros apstākļos mēs varam atrast izeju uz labāku nākotni. Izstāde Madonas notpētniecības un mākslas muzejā skatāma līdz 17. aprīlim. Sandra Zarņēvis, Cāzars, RET TV.